Lietuvas parlamentā ir 141 vieta, taču iekļūt Seimā grib krietni vairāk cilvēku. Parlamentā vēlēšanās šodien startēja gandrīz 2000 kandidāti. Viņi pārstāvēs 17 politiskās partijas, no kurām dažas dibinātas pavisam nesen. Politikas vērotāji prognozē, ka šīs vēlēšanas varētu izmainīt politisko kursu, kāds bijis Lietuva pēdējo 4 gadu laikā. Visticamāk, esošais premjers Andrius Kubiļus un viņa apvienība Tēvzemes savienība Lietuvas kristīgie demokrāti zaudēs un aizies opozīcijā. Pēc politologa domām, kaut arī premjers palīdzēja Lietuvai iziet no krīzes, iedzīvotāji ir noguruši no taupības. Daudzi joprojām atceras Snoras bankas krīzi. Aptaujas rāda, ka visvairāk balsu varētu saņemt sociāldemokrāti un Darba partija, kuras līderis ir Krievijā dzimušais uzņēmējs Viktors Uspaskichs. Tiesības balsot ir vairāk nekā 2,5 miljonu lietuviešiem, taču cik no viņa aizies uz vēlēšanām nav skaidrs. Aptaujāto Viļņas iedzīvotāju viedokļi ir atšķirīgi. Daži tic pārmaiņam, daži nē. Mēs nepiedalīsimies vēlēšanās, tas mums nav interesanti. Mūsu draugi kandidē, bet vienalga mēs nepiedalīsimies. Vienmēr, kad ir vēlēšanās, cilvēki domā, ka ievēlas kādu labāko. Domāju, vēlēšanas būs interesantas. Grūti pateikt, ko es sagaidu, bet vēlēšanas piedalīšos. Man šķiet, esošā ekonomikas politika ir laba. Gribu, lai tas kurs turpinātos. Lietuvas parlamenta vēlēšanās piedalīsies arī ap 400 Viļņā dzīvojošie latvieši, kam ir tiesības balsot. Gunter Rone stāsta, izvēlēties ir grūti, jo 4 gadu laikā nekas daudz nav mainījies. Viņa gan tic, ka pie varas nāks jaunie politiķi, kuri situāciju mainīs. Ir jauni cilvēki, jaunas idejas, jauni mērķi, tāpēc domas ir ļoti grūti izvēlēties. Kurai partijai varētu vairāk uzticēt, kur ir stiprāk cilvēki, kur ir cilvēki, kas tiešām grib kaut ko mainīt. Kopā ar vēlēšanām Lietuvā šodien notika arī referendums. Iedzīvotāji lem jautājumu par valsts enerģētisku neatkarību. Būt vai nebūt Lietuvā jaunajai atomelektrostacijai. Tiesa gan nav skaidrs, vai referendums notiks, jo tajā jāpiedalās vismaz 50% balstisīgu iedzīvotāju. Nav arī skaidrs, vai tautas lēmumu būs juridisks spēks, jo referenduma pretinieki jau ir paziņojuši, ka jautājumu par jauno AS būvniecību tautai nav tiesības lēmt, un visu izšķirs jaunā valdība. Miroslavs Kodis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija, Viļņa, Lietuva.